Re! Viss ēters ir te! Šajā brīdī mums studijā ir pievienojis ārlietu ministrs Edgars Rinkēvičs. Labrīt! Labrīt! Priecīga diena! Starp citu, šodien ārlietu ministrijā arī izstāde tiek atklāta. Tur dokumentus varēs redzēt. Jā, mēs atklājam izstādi. Aprit 15 gadi, kopš mēs esam pilntiesīgi NATO dalība valsts. Un, vienmēr vajag atgādināt, kā tas bija, ka tas nemaz nebija tik vienkārši, tik pašsaprotami. Mēs jau esam pieraduši. Bet līdz pat 2002. gadam, līdz pat Prāgas samitam, likās, ka var jau gadīties arī, ka mūs tomēr neaicina iestāties tieši tāpat kā pārējās 6 dalību valsts. Un, manuprāt, tā ir arī tāda diena, lai atgādinātu, kāds tas ceļš bija, lai pateiktu vēlreiz paldies visiem tiem, sākot no politiķiem, karavīriem, diplomātiem, arī cilvēkiem, kas ļoti daudz nevalstiskajās organizācijās strādāja, lai arī pārliecinātu sabiedrotos, ka mēs esam tieši tādi paši kā viņi. Tā kā priecīga diena, bet arī diena, kurā ne tikai runāt par pagātni, bet arī domāt par nākotni. Vai uzskatāt, ka ja Latvija nebūtu pievienojusies NATO, mūsu valsts šobrīd atrastos līdzīgā situācijā kā Ukraina, kurai piederošo Krimu okupējusi Krievija? Es domāju, ka mūsu drošības situācija neapšaubām būtu ļoti, ļoti slikta. Ņemot vērā to, ka Krievija jau vairāk nekā 5 gadus ir pārgājusi uz ļoti agresīvu politiku, bet pirmais tāds jau ļoti nopietns signāls bija 2008. gads Krievijas-Gruzijas konflikts un Krievijas agresija pret Gruziju, tad es gribētu teikt, ka savā ziņā man liekas, ka mums tiešām izdevās izdarīt visu laikā un vietā, bet kaut kur vietā ir arī analoģija, ka mēs tomēr kā mūsu reģions ielicām aizejošu vilcienu pēdējā vagonā. Es domāju, ka pāris gadus vēlāk, ja mums kaut kas būtu nogājis greizi, varbūt, ka mēs tieši tāpat kā dažas tagad kandidātu valsts joprojām klauvētos, un tas noteikti nenāk pa labu mūsu drošībai. Laikrakstam The Guardian intervijā jūs izteicies, ka Krievijas izturēšanās arī nesenie banku skandāli norāda, ka Baltijas valsts vairs nevar tēlot tilta lomu starp Krieviju un rietumiem. Tas ceļš ir nogriezts? Ziniet, to jau es esmu teicis ārpolitikas debatēs, un par to es esmu teicis arī iepriekšējās intervijās, bet tāda sanāk laikam, ka tu pasaki kaut ko kādam ārvalstu laikrakstam, tam ir lielāka rezonance nekā, ja par to runā Latvijā. Jā, es domāju, ka mums bija tādas savā ziņā ilūzijas, savā ziņā varbūt arī 90. gadu cerības, ka mēs varēsim izveidoties par tādu tranzīta valsti ekonomikā. Gan transportā, gan finanšu sektorā, un izlikās, ka kaut kā jau tas strādā, bet redziet, ļoti bieži vien tranzīta politika tiek saistīta ar prasībām mūsu politikai. Izdariet to, tad jums būs kravas. Ja jūs to nedarīsiet, tad jums kravas nebūs. Un tas tomēr ir valsts suverenitātes jautājums. Tā kā šeit mums bija problēmas vairākus gadus. Finanšu sektoru mēs esam tik daudz apsprieduši un labi redzam, ka faktiski tā nav tikai Latvijas problēma. Tagad ar Swedbank skandālu, ar Danske Bank skandālu mēs redzam, ka tā ir daudz plašāka reģionāla un Eiropas problēma. Un mēs arī aicinām, Eiropas Savienībai uzņemties daudz nopietnāku lomu tieši netīrās naudas atmazgāšanas kontrolē, arī izmeklēšanā un arī nepieciešamo pasākumu veikšanā. Jā, no tāda viedokļa raugoties, es domāju, mums visiem jāsaprot. Mēs varam uzturēt tirzniecības attiecības ar Krieviju. Apjoms aug, bet tikai tad, ja mēs skaidri pasakam, pie mums šeit ir Eiropas Savienības likuma, mums nav nekāda pelēkā zona, kur kādam liekas, mēs uzvārīsimies, kā saka, un tā pašā laikā no mūsu drošības arī viedokļa raugoties ar šīm lietām, kas saistās ar finanšu sektoru, mums ir jātiek galā ne tikai Latvijai, bet Igaunijai, jātiek galā Zviedrijai, jātiek galā Somijai un Dānijai, dažas NATO, dažas Eiropas valsts. Mēs strādājam, un es domāju, ka daudz kas ir padarīts. Tomēr mēs redzam, ka tie nerezidenta apjomi mazinās. Mēs redzam, ka ļoti ilgi gāja saskaņot metodoloģiju saistībā ar ABLV bankas pašlikvidāciju. Mēs redzam, ka ir tagad FKTK reforma paredzēta. Šie jautājumi ir svarīgi un ar viņiem ir jātiek galā. Aizsardzības ministrs Artis Pabriks rosina domāt par aizsardzības budžeta celšanu virs 2% no iekšzemes koprodukta. Šobrīd tātad esam starp pirmrindniekiem, mums ir tas slieksnis sasniegts. Vai jūs šādu ierosinājumu atbalstīt? Pabriks saka 10 miljonu vismaz plusā tiem 2% no IKP. Sadalīsim divās daļās šo jautājumu atbildot. Pirmais, es jau pagājušajā gadā teicu, ka mums līdz 2024. gadam un arī jaunā vienotība ar šo gāju vēlēšanās ir jāsasniedz aptuveni 2,5%. Tas nav nekas, saistīts ar kādu vēlēšanu diskusiju, tās ir mūsu reālās vajadzības.
Mēs varam varbūt izstiept, tas nav obligāti, teiksim, noteiktā gadā, bet par to jādomā. Un šai ziņā es aizsardzības budžeta izdevumu celšanu ļoti noteikti atbalstu. Otra lieta, kur es domāju, es arī pilnībā piekrītu Pabrika kungam, un mēs jau pagājušajā gadā to reāli darījām. Mūsu ekonomikas izaugsme bieži ir tāda, ka pret gada beigām to 2% nav. Pagājušajā gadā oktobrī gan valdība, gan Saeima piešķīra vēl papildus līdzekļus aizsardzības ministrijā, lai mēs vienkārši noturētu pat to latiņu 2%. Un, manuprāt, Pabrika kungam ir taisnība, mums šai rezervē jābūt. Es neesmu gatavs diskutēt, viņš zina labāk, vai tie ir 10 vai 20 vai 5 vai 15 miljoni. Bet es domāju, ka ja mēs redzēsim, ka ekonomika attīstās, mums tāpat būs papildus aizsardzībai šogad budžets arī kaut kādā brīdī jāpalielina, lai mēs arī kaut vai noturētos tais 2%. Un vēl par citu, bet arī ļoti būtisku jautājumu vēlamies jautāt par Brexit procesu. Kāds ir tas strupceļš, kur tas šobrīd ir? Šodien būtu bijusi tā diena, laikam, kad oficiāli Lielbritānijai būtu bijis jāizstājās. Būtu bijis jābūt. Bet tieši šodien ir vēl viens balsojums par vienošanos. Nē, tas bija nesen Londonā. Un man jāsaka, ka man nav laba sajūta, lai kādu lēmumu Lielbritānija pieņemtu, tāpēc, ka valsts ir ļoti sašķelta. Ja Lielbritānija aiziet no Eiropas Savienības, liela daļa sabiedrības būs neapmierināta. Ja Lielbritānija paliek, tikpat liela daļa būs neapmierināta. Diemžēl tā ir tāda liela, es pat teiktu, ne tikai politiska, bet jau filozofiska mentāla krīze. Otra lieta. Es sapratu, cik ļoti tomēr gan mēs nesaprotam britu politiku un britu politika nesaprot Eiropu. Jo, ja briti priecīgi stāsta, mēs tur varbūt nobalsosim par pagarinājumu, jūs piekritīsiet. Viņiem atgādina 27 valstīm jāpiekrīt, un tas nav nemaz tik vienkārši. Tad iestājās pauze. Trešā lieta, es ceru, ka būs lēmums par vienošanās apstiprināšanu, jo tas laikam varētu būt vienīgais sakārtotais veids visā šajā sliktajā situācijā, kā mums tālāk arī risināt attiecības ar Lielbritāniju. Ja ir kaut kādi apstākļi, kāpēc Lielbritānija vēlās pagarinājumu, lūdzu, bet ir noteikti principi. Dalība Eiropas parlamentu vēlēšanās un skaidrs plāns, ko darīsim tālāk, jo vēl 2 vai 3 vai 1 gada neskaidrība nenāk pa labienam. Pēdējā lieta, es gribu izmantot arī varbūt jūsu raidījumu un vērsties pie mūsu tautiešiem, jo man ir ziņas, ka ne visi ir sakārtojuši Lielbritānijā pastāvošo likumu ietvaros savu statusu. Vienkārši tas nav nekas sarežģīts, bet, lai jūs atvieglotu varbūt savu dzīvi pie jebkura Brexit scenārija, tiešām paskatieties Britu valdības vai mūsu vēstniecības mājaslapā un to mazo juridisko niansu nokārtojiet, jo tas būs būtiski jums. Jūs esat vienmēr gaidīt braukt atpakaļ, bet ja jūs nesat gatavi to darīt vai gribat to padzīvot, tad juridiskās attiecības jāskārto.